Olga Kambala nesen nosauca Dobli, kā arī laikam visas nelielas Latvijas pilsētas par čūhņām. Gribu tas pateikt Olgai, ka čūhņa tas ir tas, kas notiek viņā galvā. Čūhņa tas ir tā, kā izskatās Olga pirms, kā arī pēc viņas plastiskas operācijas. Olga, tas ir Latvija, un tu esi daļa no šīs čūhņas. Tu esi lielāka čūhņa Latvijā.